Re, viss ēters ir te! Protams, mums ir prieks, ka jūs skatāties televīziju, bet mums ir prieks arī stāstīt par dažādiem pasākumiem, ko skatīties klātienē. Viens no tiem rīt vakar 2. aprīlī Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs aicina uz koncertu bērniem Lenesons un Ugunsputnis. Neredzētais Ugunsputnis atnesīs vēl kādu brīnumu 5 jauno komponistu Renāta Cvečkovska, Edgara Makena, Gaita Jāņa Pujāta un Kāļa Rēriha un Marinas Vidmortes jaundarbus. Iedvesma ir idejām gūta no Igora Stravinska baleta. Ugunsputnis un par to pastāstīs Ilze Strenga. Labdien, bērni! Kāds prieks jūs visus redzat! Elegantais vīriņš ir Lenesons. Viņu pazīst bērni, kur ar prieku un ziņkāru apmeklē Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra koncerts bērniem. Par mūziku viņiem stāst arī aktieris Rodions Kursbins. Tas ir kaut kas burvīgs. Tur galvenā loma šīm izradēm ir mūzika un mūziķis. Un ļoti forši, ka ir tādas iespējas bērniem. Mūzika aicina šajā gadījumā uzburt fantāzijas. Jā, protams, tās fantāzijas un tie tēli, nu tie gan jau 5-gadīgiem būs atšķirīgāk no 10-gadīgā, un 20-gadīgam varbūt pavisam citas asociācijas radīsies. 2. aprīļa koncerta prieks un brīnums būs Igora Stravinska baleta Ugunsputns mūzika. Dzirkstoši un dinamiska. Principā es nekad neesmu uztvēris bērnu koncertu kā kaut kādu, nu paspēlēsim kaut ko bērniņiem, jā. Gluži otrā, tas ir normāls koncerts, nopietnas koncerts ar visām no tā izrietošajām profesionālajām mākslinieciskajām prasībām. Kad komponists Igors Stravinskis darbs atcerēja 1910. Līdz 1913. Gadam, viņš bija ļoti jauns. Tāpat kā tie 5 jaunie latviešu komponisti mūsu mūzikas akadēmijas studenti, kur tagad iedvesmojās no Stravinska mūzikas un radīs savus jaundarbus. Tā uguns dažādība ir tik daudzveidīga, ka fantāzijai te nav robežas. Un kam tad fantāzija, ja ne jaunajiem? Pašā svarīgākajā šīs zemes grāmatā ir rakstīts "Esiet kā bērni". Un es domāju, ka rakstot to skaņdarbu, man pašam vajadzēja atgriezties bērnībā. Un principā es neesmu pret vispār visu dzīvi dzīvot bērnībā. Un bērnam ļoti patīk kontrasti. Teiksim, pikolo flauta un kontrabass, es domāju, ir mīļākie instrumenti, jo viens ir ļoti liels, otrs ir ļoti maziņš, vēl lielā bunga, jo tā var ļoti skaļi nospēlēt. Un manā skaņdarbā ir timpāna solo, un tad, kad man ir uzaicināti arī daži pazīstami bērni uz koncertu, un pirmais jautājums, ko viņi prasīja, vai būs timpāna solo, un es domāju, yes, es esmu trāpījis nekad desmitnieka. Nu, es tomēr domāju, ka tas ir bērniem, un ka viņš jārakst ir krāsains, un man pat zinām mērām tas darbs ir raips, es centos domāt par saviem bērniem, es arī rādīju, nu, tik cik var no datoru dzirdēt tās notas, es rādīju arī savām meitām to darbu. Un tika akceptēts ar zināmām atrunām. Ugunsputnis palvās ietērpts viss pasaules skaistums un spēja pasauli pasargāt. Tāda būs arī Lenesons un Ugunsputnis 2. aprīļa koncerti gan latviešu, gan krievu valodās. Ilze Strenga, Revolf Reimanis, Latvijas televīzija.